Viena no vislielākajām problēmām šajā kursā, ko es esmu pamanījis, ir tas, ka daļa cilvēku vai nu nenoskatās materiālus, vai nu viņam ir ļoti grūti skatīties materiālus, vai nu viņi lēkā no viena video uz otru, un ar viņi neko nesaprot. Un tāpēc es gribēju uztaisīt šo video, kas ir ļoti svarīgs video par to, kā ietrenēt sevi skatīties visus materiālus. Principā, kā tu materiālu skatīšanos, visu šo mācību materiālu skatīšanos var pataisīt par baudāmu procesu. Un tas ir iespējams. To var izdarīt tieši ar šo procesu, kādu es parādīšu. Tā kā, ja tev liekas, ka tev būs slinkums skatīties materiālus, nosties obligāti šo video un sāc strādāt pie šīs mazās tehnikas, ko mēs izrunāsim šajā video. Tātad, tā problēma, kā jau es saku, ir tas, ka ir slinkums skatīties nodarbību materiālus. Un tepat mēs varētu teikt, ka ir slinkums pildīt tos uzdevumus, kas ir paredzēti un tā tālāk. Tas risinājums ir nodarbību skatīšanās paradums. Un kāds droši vien šobrīd sēž no, loģiski, kā paradums skatīties materiālus. Bet paradums nenozīmē to, ka tu vienkārši ar sakostiem zobiem mēģini kaut ko darīt. Paradums nozīmē to, ka tev jau automātiski ir šī reakcija, ka konkrētā vietā, konkrētā brīdī tev smadzenes saka, ej, dari to, jo tas ir tas, ko mēs parasti darām, un tev nav vairs nekādas šīs mentālās pretestības. Un šajā video es izstāstīšu, kā izveidot šo paradumu pret mācību materiālu skatīšanos. Un pat ja tev ir vislielākā nepatika un vislielākais riebums pret materiālu skatīšanos, es gan nezinu, kāpēc tu būtu pieteicies tādā gadījumā, bet jebkurā gadījumā, kaut kādā brīdī uzrodās tā nepatika skatīties mācību materiālus, šis ir tas paņēmiens, kā ar to tikt galā. Bet no sākuma mums ir jāiepazīstās ar šo, man ir pointerīts, no sākuma mums ir jāiepazīstās ar šo grafiku. Šī ir atslēga cilvēku uzvedībai, tā kā, ja tu saproti šito, tu saproti, kā ieviest jebkuru uzvedību savā dzīvē, un tā kā tu kļūsi par neapstādināmu cilvēku. Tas nenotiek vienas dienas laikā, loģiski, tu nevari mainīt sevi vienas dienas laikā, bet ja tu saproti šo principu, šo konceptu, daudz kas mainās tavā uzvedībā. Tātad, U ir SMS. Uzvedība ir spēja, motivācija un stimuli. Tātad saliec savu spēju izpildīt uzvedību, savu motivāciju izpildīt uzvedību un savu stimulu. Latviski tas būtu atgādinājums izpildīt uzvedību. Tad tie ir tie trīs faktori, kas nosaka to, vai tu izpildīsi uzvedību vai nē. Tātad, mēs varam uz šo grafiku skatīties. Uz Y-ases ir motivācija, uz X-ases ir spēja. Un spēja nozīmē, cik liela ir tava spēja izpildīt konkrēto uzdevumu. Piemēram, ja tavs uzvedības mērķis ir nosvērties, bet tev mājās nav svari, tava spēja ir 0. Vai arī, piemēram, ja tev ir jātiek līdz, tev ir paradums braukt uz sporta zāli, bet bet tagad ir korona un visas sporta zāles ir cieta, tava spēja iet uz sporta zāli ir 0. Tādā veidā, cik ļoti tev ir visu resursu, lai tu varētu izpildīt to uzdevumu. Motivācija ir tā tava iekšējā vēlme, tā ir tā emocionālā sajūta, vai nu kaut ko gribās darīt, vai kaut ko negribās. Ja tev ir bijusi nenormāli slikta diena, tad loģiski motivācija ir zema. Ja tev ir bijusi baiga labā diena, vai tu neesi nogurs, vai tu pārnāc mājās ar milzīgu enerģiju, tava motivācija ir augsta. Un šie divi spēja un motivācija ir tādas divas lietas, kas spēlē, kas tandēmā iet kopā. Tātad, ja tava motivācija ir ļoti augsta, tad tavu spēju var būt ļoti zema, un tu tik un tā izpildīsi uzdevumu. Piemēram, spēja būtu salīdzinoši zema, bet tavu motivācija ir ļoti augsta, tu joprojām vari to uzvedību izdarīt. Un to nosaka mums šis darbības horizonts. Un loģiski šeit mums nav precīzi matemātika, šeit ir koncepts parādīts, bet tas nozīmē, ja tava spēja ir, ja tava motivācija ir pietiekama augsta, tavu spēju var būt zemāk un pretēji. Ja tavu spēju izpildīt uzvedumu, tā kā ja tev pilnīgi gan vairs nekādas ne praktiskas, ne mentālas pretestības nav, tavu motivācija var būt super zema, bet ja tavu spēja ir ļoti augsta, tā uzvedība būs virs šī darbības horizonta, un tu joprojām to izdarīsi pie noteikuma, ja tev būs labs stimuls. Un šeit ir stimuli īsti no angļu valodas mums netulkojās tas pareizais vārds, bet stimuli nozīmē atgādinājums. Un tas atgādinājums var būt vairākās formās. Tā var būt lapiņa uz tava datora galda, tas var būt kaut kā ar uzvedību sakabināts kopā, piemēram, kā es izmazgāju zobus, es uzreiz arī izskaloju mutu ar mutes skalojuma līdzekli. Tad stimuli var būt vairāk, par tiem mēs bišķiņi tūlīt parunāsim. Bet šo pašu principu mēs varam izmantot
tad, lai izveidot arī šo paradumu, un it īpaši, lai izveidotu nodarbības skatīšanās paradumu. Un tātad tā uzvedība, ko mēs gribam izveidot, ir regulāri skatīties nodarbību materiālus. Tā ir tā uzvedība, ko mēs gribam panākt, ko tu gribi. Lai tu regulāri varētu skatīties materiālus, jo, ja tu regulāri skatīsies materiālus un pildīs uzdevumus, un vēl jau vairāk ievēros uzturu, progress ir neizbēgams. Līdz ar to mums ir jāpanāk to, ka tu gribi darīt to visu. Tā ir tā atslēga tā visā, ka tu gribi to darīt, un to var izdarīt. Tu neesi, ja tev zini, ka tev kaut kādā brīdī negribēsies tas nekas, tu neesi nolemts neveiksmē. To var izdarīt. Bet tātad mums ir 5 soļi, ko mēs veicam tajā virzienā. Un tad numur 1, un šobrīd mēs ņemsim tieši šo paradumu regulāri skatīties nodarbības, jo tas ir pats pamats šim kursam. Tātad numur 1. Un es gribu tagad, lai tu paņem kaut kādu pierakstu blociņu, un ideālā variantā tev būtu viens pierakstu blociņš, ko tu izmantos visas šī kursa laikā. Elektroniski vai tā kā reāli fizikas blociņš, tam nav nozīmes, to tu izdomā pats. Bet paņem kaut kādu rakstāmo, ja tev nav, nopauzē, aizej atrodi kaut kādu blociņu vai vienalga, ko tu vari iekārtot, kur tu vari pierakstīt lietas. Tātad nopauzē, izdaru to, un tad mēs varam turpināt. Ok, tātad pirmais solis, kas tev ir jādara, ir izlem, kurš tavā ikdienā būtu vispiemērotākais brīdis, kad tu varētu skatīties materiālus, kad tu esi pārliecināts, ka tev būs iespēja to darīt. Tas nozīmē, neplāno skatīties mācību materiālus darbā, ka tev ir jādara lietas. Padomā, pierakst visus tos brīžus, kuros tu tā realistiski varētu skatīties mācību materiālus. Varbūt tas ir, braucot kaut kur, ja tu izmanto sabiedrisko transportu, jo iespraud austiņus un skaties ekrānā vai vienkārši austiņā. Tas ir varbūt mājās uzreiz pārnāku pēc darba, varbūt tas ir no rīta, dzerot rīta kafiju. Tā kā padomā, kuros brīžos, un vienkārši pierakst, kuros brīžos tu savā ikdienā, kur tu redzi, bet ikdienā, nevis tur svētdienās, bet ikdienā, kur tu varētu iespraust 10-15 minūtes, kur tu varētu paskatīties tos materiālus. Tas nenozīmē, ka tev visos šajos laikos būs tas jādara. Vienkārši izdomā konkrētus laikus, kad tev šobrīd izskatās, kad tu to varētu izdarīt. Tad numur 2, otrais solis, ir izveido atgādinājumu tai darbībai. Tas var būt vides atgādinājums vai cita darbība, pēc kuras uzreiz ķersies klāt šim jaunajam paradumam, Ko es domāju ar atgādinājumu? Piemēram, ja tavu uzvedību, ja tu redzi, ka tev ir laika, piemēram, skatīties mācību materiālus, tā ka tu beidz noskaties, vakarā ziņas. Tātad tu ieplānoji, tātad vakarā, es nezinu, cik uz ziņas iet, bet vakarā pēc ziņām es varētu skatīties, man tur ir 15-20 minūtes. Ok, super. Tātad tavs stimuls šajā situācijā būtu brīdis, kad tu izslēdz ziņas, kad tu izslēdz televizoru. Es nezinu, varbūt tev tur kāds cits paliek skatīties, bet tā kā tas ziņu vadītājs pasaka ar labvakar, tas būs tavs atgādinājums iet pie datora, apsēsties un skatīties 15-20 minūtes materiāls. Kā jau es teicu, tev nebūs obligāti katru vakaru jāskatās 15-20 minūtes, bet šobrīd tā pierakst. Tātad tas būtu tavs stimuls tajā situācijā. Vai arī, piemēram, no rīta. Tu ierakstīji, ka tev no rīta ir laika to darīt, varbūt laika to darīt, tātad pieraksti. Man būtu laika no rīta skatīties materiālus, tātad tavs stimuls, tavs atgādinājums būtu, piemēram, tiklīdz tu ielēji kafiju, un viņi padzies līdz tādai temperatūrai, ka tu viņu var dzert, tu ej, apsēdies pie datora un skaties 15-20 minūtes materiālu. Un atkal, visi izej cauri visām šādām situācijām un izdomā stimulu. Tā kā izdomā stimulu vai atgādinājumu, pēc kura tu varētu izpildīt to darbību, ja iet pastīties uz materiālus. Un tas atgādinājums, es silti iesaku darīt to ar šādiem uzvedības atgādinājumiem, kad es izdaru to, es eju skatīties materiālus, un it īpaši piekabināt tos uzvedības atgādinājumus klāt tādām uzvedībām, kas tiešām katru reizi gandrīz notiek tieši tajā situācijā, kas konkrēti atkārtojas, kur mums tāda brīža ir visu laiku, piemēram, tu pārnāc mājās no darba, pēdējā lieta, ko tu izdari savā noģērbšanās rutīnā, ir ielaidis atslēgas, piemēram, tur pakabina atslēgas. Ok, tas var būt tavs stimuls. Vai arī tu paēdi vakariņas, tu vienmēr pēc vakariņām nokrāmē galdu, ielaidis pēdējo šķīvi, vai arī nomazgā pēdējo šķīvi, vai ielaidis viņu tur traukmazgājumā mašīnā, aiztais traukmazgājumā mašīnu ciet, tas notiek katru vakaru. Super, tas ir stimuls, ko tu vari izmantot. Respektīvi, izdomā savus stimulus katrai tai situācijai, kur tev būtu brīdis, kad tu varētu skatīties tos materiālus. Un var izmantot lapiņus, protams, tur izmantot atgādinājumu lapiņus, tur pateikt kādam pazīstamam ģimenes loceklim vai darba kolēģim, lai tev atgādina, bet tie stimuli nav tik efektīvi. Labāk ir piekabināt konkrētai uzvedībai to klāt. Ok, trešā lieta.
kā obligātu uzdevumu priekš sevis izvirzi katru dienu apsēsties pie datora, atvērt materiālus un sākt video atskaņošanu. Un redzi, es nesaku, ka tev ir jāskatās 5 minūtes, ka tev ir jāskatās 10 minūtes, ka tev ir jāskatās pusstundu, ka tev ir jāskatās stundu vai pat ilgāk. Kā obligātu uzdevumu, un šis tev ir obligāti jāpierakst, jo ja tev kaut kur tur galvā tas peldēs, tad tas ir slikti. Ir svarīgi pierakstīt to, ka tātad katru reizi, kad es atrodos vienā no tām situācijām, ko es esmu pierakstījis, kad notiek tas stimuls, es aiziešu pie datora, ieslēgšu kompi, atvēršu mācību materiālu un nospiedīšu play, jeb atskaņot pēdējiem video, līdz kuram es esmu ticis. Tas ir viss. Jo redzi, un šeit kas notiek? Kur ir tā lieta? Neatkarīgi no tā, kāda ir tā tava motivācija tajā dienā. Tā motivācija varbūt ir super zema, varbūt viņa ir vienkārši neeksistējoša. Tu pārnāc mājās, diena bija slikta, viss bija briesmīgi, ārā lietas līt, tev pabrauc garām, apšķāts kāds ar ūdeni. Vienkārši šausmīgākā diena ir bijusi pasaulē, un tu esi dusmīgs uz visu pasauli, un tā mēdz gadīties. Tava motivācija ir gandrīz neeksistējoša, kaut kādus materiālus skatīties, bet tavu spēja aiziet apsēsties pie datora, ieslēgt kompi un nospiest kādam video play ir, augsta. Ir ļoti augsts. Tur nav nekādas pretestības to izdarīt. Un līdz ar to, ko tas dod? Tā kā mums ir šāds minimālais uzdevums, tā kā mums ir šis starters solis tam visam paradumam, tu vari ietrenēt. Jūs saproti, paradumu veidošanā bieži vien cilvēkiem liekas, ka pirmā lieta, kas ir jādara, ir solis numur 1 ievies paradumu, solis numur 2 priecājies par savu paradumu jaunajā dzīvē. Bet nē, tā kā priecājies par savu paradumu jaunajiem šiem ieguvumiem. Tā jau tas nav. Un respektīvi solis numur 1 ir izveidot to paradumu. Un solis numur 2 būtu audzēt šo paradumu lielāku. Un tas, ko mēs ar šo mini soli, ar šo mini skatīšanos, ar to, ka tu vienkārši apsēdies pie datora un atver materiālus un nospied play, tas, ko mēs šeit sākam darīt, ir mēs sākam veidot šo mazo paradumu, to, ka tad, kad tu izplāno kaut ko darīt, tu apsēdies un to izdari. Un šis ir svarīgs punkts, tā kā šis ir nenormāli svarīgs elements visā šajā. Un saproti to, ka, un tūlīt mēs parunāsim par vēl 2 lietām, tu jau droši vien izlasīji, bet saproti to, ka tad, kad tu izveidos šo paradumu, skatīties materiālu, vienalga, vai tā ir minūte, vai tās ir 2 minūtes, tev kļūs šausmīgi, tā kā tas paradums izveidosies, tev kļūs easy, tā kā super vienkārši apsēsties pie datora un sākt skatīties to. Un tad pēc tam, ejot laikam uz priekšu, būs dienas, kad būs to vieglāk izdarīt, un būs dienas, kad tu vienkārši tikai apsēdīsies un nospiedīs play, bet tam nav nozīmes, tu lēnām virzīsies uz priekšu, un tu pamanīsi ar laiku, tu vari nostīties aizvien vairāk, līdz kamēr tu turies stabili pie tām 15-20 minūtēm dienā, un tu stabili progresē katru dienu. Un tas ir tas, kas dod vēl papildus motivāciju to darīt, jo tu redzi, ka tu to vari izdarīt. Un gadījumā, ja tev ir bijusi rītīgi zema motivācija un tev neko negribās darīt, tad tu jebkurā gadījumā vari izpildīt šo mazo uzdevumu un joprojām uzsist sev pa plecu par to, ka tu dari tās lietas, ko tu izvirzi kā obligāts. Jo, ja tu šobrīd pieslēdzies kursam un tu sev kā obligāti tu izvirzi to, ka tev tagad stunda ir jāsēž un jāskatās materiāls un tu pirms tam nekad neesi tik daudz sēdējis un mācījies, loģiski, ka tev kaut kādā brīdī tavs smadzenes un tavs viss organisms, viss būs tā sevi, ka pilnīgi viss šūnas kliedz, nē, es negribu sēdēt pie datora, lūdzu, neliec man to darīt, un tad tu to nedarīsi. Tāpēc ir svarīgi šo paradumu izveidot. Un tātad mēs turpinam ar nākamo soli. Mūsu smadzenes ir gudras, bet viņas nav tik gudras. Mēs esam gudrāki par savām smadzenēm, lai cik tas dīvaini neizklausītos. Bet, respektīvi, visā šajā paradumu ķēdē tu vari radīt mākslīgi pozitīvo atgriezisko saiti, lai nostiprinātu savu jauno paradumu. Ko es pamanīju gramatikas kļūdu. Bet, principā, tu vari radīt mākslīgi pozitīvu atgriezisko saiti, lai nostiprinātu un iesakņotu šo savu jauno paradumu. Un tātad, ko tas nozīmē? Radīt mākslīgi pozitīvu atgriezisko saiti. Tātad mūsu uzvedības, pilnīgi visas uzvedības ir balstītas uz to, vai mēs par to saņemam kaut kādu pozitīvu emociju vai arī nē. Tu vari tam ticēt, tu nē, kā skarbākiem večiem praslēgos kādas emocijas. Bet tam nav nozīmes, kam tu tici. Šis ir fakts no cilvēku uzvedības zinātnes, pierādīts fakts par to, ka
Ja tu saņem pozitīvu atgrieznisko saiti, tu to uzvedību turpinās pildīt. Ja tu saņem negatīvu atgrieznisko saiti, tu to uzvedību beigsi pildīt. Tas ir neizbēgami. Tāpēc ir tā, ka smēķētāji zina, ka smēķēt ir slikti, bet viņi katru reizi uzpīpējot saņem nelielu stimulu, un līdz ar to viņi turpina to darīt. Vienalga, vai tas viņus nogalina ātrāk vai nē. Viņi paši zina, ka tas to izdarīs, bet viņi to turpina darīt. Un tev ir grūtības ar to, ka tu zini, ka veselīga ēšana un materiāla skatīšanās tev nāks par labu, tu joprojām to nevari izdarīt, tāpēc, ka tur visu laiku nāk šī negatīvā sajūta, ka visu laiku ir jāmokās. Un tad tu nevari saprast, kāpēc ir viegli darīt neveselīgas lietas un ir grūti darīt veselīgas lietas. Un tā problēma ir šajā pozitīvās atgriezniskās saites neesamībā. Bet tā lieta ir sekojoša. Mūsu smadzenes nav tik gudras, lai atpazītu to, vai tā pozitīvā atgriezniskā saite nāk no tās uzvedības, no tās reālās uzvedības, ko mēs darām, vai viņi vienkārši ir, vai mēs viņu paši radām. Un mēs varam, teiksim, tad, kad mēs darām kaut kādu uzvedību, tam ir jāsākās ar šitādām mazām uzvedībām. Bet tad, kad mēs darām kaut ko mazu, mēs varam sev likt tieši tajā brīdī, kad tu atceries par to, ka tu dari to un ka tu pabeidz to lietu darīt. Mēs varam sev likt sajusties nedaudz pozitīvi, nedaudz. Tev nav jālākā no prieka, tad neiet runa par visiem šiem semināriem, kur tu dzied un lēkā un priecājies. Nē. Tas, kas tev ir jāizdara tajā brīdī, kad tu dari šo mazo uzvedību, kad tu apsēdies pie datora, kad tu numur 1 atceries, ka tev ir jāaiziet apsēsties pie datora, ka tu apsēdies un nospied play, tev ir jārada sevī kaut kāda pozitīva emocija. Un kā jau es teicu, tam nav jābūt, tai obligāti nav jābūt tādai pozitīvai emocijai, kur tu sēdi un dziedi un delīrijā lēkā apkārt un priecājies par dzīvi. Nē. Tu vari izmantot jebkuru pozitīvu emociju. Un kā mēs radam šīs pozitīvās emocijas? Tā pozitīvā emocija var būt, pozitīvas emocijas mēs sevī varam radīt ar atmiņām. Un tagad patin atpakaļ pēdējās pāris dienas. Un tam nav jābūt morāli pareizām atmiņām. Tam nav nekādas nozīmes. Galvenais, ka tev šī atmiņa liek justies labi. Piemēram, tu brauci pa ceļu, un tur, kāds kretīns izbrauc priekšā, un tu viņam uzmet fakuci, un kaut ko ritīgi nolamāja viņu, un tas tev liek justies labi. Ideāli. Paņem šo atmiņu, un tajā brīdī, kad tu pildi šo uzdevumu, kad tu pildi šo mazo paradumu, atceries par to brīdi. Ja tev tas lika justies labi, tad mēģini dabūt nedaudz no tās sajūtas atpakaļ, un tev ir jāsajūt tā pozitīvā sajūta. Un tas ir tas, kas nostiprinās šo mazo uzvedību kā paradumu, un tu pamanīsi, ka tavs smadzenes aizvien vairāk un vairāk to grib darīt. Es gribēju vienkārši iedot nedaudz ekstrēmāku piemēru, jo es esmu tāds, kuram ir grūti varbūt radīt tādas fazī, tādas pūkainas, patīkamas atmiņas, un man parasti vajag tādas nedaudz absurdākas piemērus. Bet, ja tev ir vieglāk radīt pozitīvas atmiņas, domājot par savu ģimeni, par saviem tuviniekiem, par savu, izlaidumu, par to, ka tev darbā kāds pastāv, pameklē savu atmiņu datubāzi un vienkārši pierakst, kas ir tie brīži, kas manī rada tādas patīkamas, siltas vai lepnuma sajūtas, vai vienalga, kas kādam iegriezu kaut ko, un tas man likas sajusties baigi labi. Nav svarīgi. Atrod, kas ir tās lietas, kas tev rada šīs pozitīvās atmiņas, un izmanto to savā labā. Un tajā brīdī, kā tas notiek? Tad, kad tu atceries pildīt to uzdevumu, kas tev ir jāizpild, kad notiek tas stimuls, vai ne? Tev tur, teiksim, tu ielēji kafiju, to kafiju ir padzisus, tu vari iedzert, tu atceries, man tagad bija jāiziet tas video pastīties. Tad tu zini, ka tev vajag dabūt to pamēģināt, man tagad ātri jāatcerās kaut kāda atmiņa, un tāpēc ir šurīgi viņus pierakstīt, lai tev ir tāda liste, no kurām paņemt, bet tu ātri dabū to atmiņu savā galvā, dabū to pozitīvo sajūtu, un vienkārši liec sev sajusties nedaudz labi, nedaudz pozitīvi, nedaudz patīkami par to, ka tu atcerējies. Un kā jau es teicu, šī pozitīvā sajūta var nākt vienkārši no šīs atmiņas, bet ja viņa radīsies tajā brīdī, kad tu atcerējies par to uzvedību jauno, tad tavs smadzenes nesapratīs to, ka šī pozitīvā atmiņa nenāk no tās darbības, jo mūsu smadzenes ir orientētas uz darbību. Un šādi radot pozitīvu sajūtu, tad, kad tu atceries, tad, kad tu apsēdies, tad arī tu, apsēdies, ieslēdz datoru, nospied play, tu savā atmiņā atkal mēģini dabūt to atmiņu, kas tev liek nedaudz patīkami sajusties, un tad, kad tu atkal pabeidz to darbību, tad tu arī liec sev pozitīvi sajusties. Un tas ir tas elements, kas iešūs tavā galvā, tavās smadzenēs, tavā zemapziņā to, ka šī darbība, apsēsties un skatīties materiālus,
nozīmē justies labāk. Un tas nozīmē to, ka tajos brīžos, kad tu saskarsies ar tiem konkrētiem stimuliem, tavs smadzenes atcerēsies par to, ka, tā kā mēs darījām, tad, kad notika šis, un tad, kad mēs gājām skatīties materiālus, mēs sajūtāmies bišķiņ labāk. Ej, dar vēl to, pastīsimies, vai tas vēl notiek. Un tā tu vari izveidot pat no visnegatīvākajām lietām pozitīvas sajūtas un pozitīvas asociācijas, un ar laiku tu pamanīsi, un šis nenotiek, un kā jau es teicu, nekas nenotiek 1-2 dienu laikā, bet ja tu 2-3 nedēļas kultivēsi šito mazo paradumu, un tu pamanīsi to, ka tev paliek šī nodarbības skatīšanās paliek aizvien vieglāk, un tev ir aizvien baudāmāk, un kaut kādā brīdī tev pilnīgi gribēsies iet skatīties un to darīt. Un pats pēdējais solis ir paradumu ģenerāla mēģinājums. Tu vari iedomāties, ka kāds ir izdomājis teātru lugu, un viņš tagad visiem izdalītu skriptus, tos, kā viņi saucās, izrāda, principā uzrakstītus papīru, visus viņu dialogus, un teikt, lūdzu, ejiet, dodiet man labāko priekšnesumu, kādu jūs varat dot. Viņi pateikt uz redzēšanos, visi tie aktieri. Un šeit ar paradumiem ir tieši tāpatās. Ir svarīgi uztaisīt paradumu ģenerālu mēģinājumu. Tas nozīmē tātad, tu izlēmi tos brīžus, kuros ikdienā tu darīsi tās lietas, kuros tu varētu darīt. Tu esi izlēmis par atgādinājumu, par stimulu katrā šajā situācijā. Mums ir tā mazā darbība, apsēsties, nospiest play un skatīties. Un visu, ja tu negribi tālāk vairs darīt, tu vari neskatīties. Tu esi pierakstījis šīs pozitīvās atmiņas, kas tev varētu radīt pozitīvas sajūtas. Tad tu zini šo ciklu, kas tev ir jādara. Tagad ir laiks iet to visu izmēģināt. Un, ja tev ir kauns no citiem, tad tu vari darīt savā ritmā. Paņem vienu no tām situācijām, kur tu pierakstīji kādu, kur tev ir uz tuvākā, vai kur varbūt tu vari šobrīd izdarīt. Un tas, ko es gribu, lai tu izdari, ir rādi šo stimulu, par kuru tu izlēmi. Rādi šo stimulu. Atceries par to, tev nebūs jāatcerās, tu jau zinās, bet tu vienkārši rādi šo stimulu, savu galvā pasaka, tagad es padzēros kafiju, man ir jāiet skatīties materiāli. Pasaka sev to, tad uzreiz rādi to nelielo pozitīvo atmiņu, pozitīvo sajūtu, aizēj apsēties pie datora, tev būs jāizver visi šie materiāli, bet tu atvers vaļā savu internetu pārlūku, atvers vaļā šo kursu, nospērīs materiālam play, atkal liks sev pozitīvi sajusties. Aizvērš visu ciet un atkārtos šo kādus 5 reizes. Ja tu jūties kaut kādā brīdī nedaudz dīvaini, tas ir ok. Ja tu jūties stulbi kaut kādā brīdī un tev liekas, ka tev to nevajadzētu darīt un ka šis ir muļķīgi un tu esi pieaudzis cilvēks, kurš ir nodzīvojis jau savu mūžu, tad tev ir jāprunājās ar sevi un jāpasaka, ok, vai tiešām man to nevajag darīt, jo tas, ko mēs šeit mēģinam izdarīt, ir mēs šeit mēģinam uzbūvēt paradumu, kas tev palīdzēs iziet cauri šim kursam, un šīs paradums ir daļa no tā, lai tu nonāktu pie tā gala rezultāta. Ja tu neskatīsies materiālus, tu nevari arī dabūt to rezultātu no šī kursa. Līdz ar to tev ir ar sevi jāparunājas un sev jāpastāsta to, ka šis tiek darīts ar tādu mērķi, lai izveidotu to paradumu, lai tu varētu iegūt to gala rezultātu no tā kursa. Tas nav tāpēc, ka Kārlis teica, ka man ir tagad 5 reizes jāiet atkārtot kaut kādu mazu darbību, bet tas ir tāpēc, lai mēs iegūtu to gala rezultātu. Un šis ir tas veids, kā mēs iesēdinam savā atmiņā to procesu. Un tu izveidos skaidru procesu, mazāk par to būs jādomā, tā kad realitātē tev tas būs jādara. Un izies 5 reizes cauri, tev smadzenēs vienkārši iesēdīsies tas, ka, tad, kad notiek šis stimuls, man ir jāiet skatīties tas materiāls, un tev, nevajadzēs par to tik daudz domāt, un tā iespēja, ka tu par to piemirsīs, būs stipri mazāk. Un tātad tavs mērķis ir katru dienu obligāti izpildīt tikai un vienīgi to mazo uzvedību, apsēsties un nospiest play. Un uzsist tev pa plecu, likt sev pozitīvi sajusties un sākt veidot šo pozitīvo asociāciju ar materiālu skatīšanos. Un tikai tad, un šis ir svarīgs noteikums, un visiem perfekcionistiem, es arī tāds esmu, tāpēc es jums visiem gribu pieminēt, visiem perfekcionistiem. Tas, kas jums ir jāizdara, ir burtiski jānoskatās tikai pāris sekundes. Un, ja jums negribās vairs nevienu materiālu skatīties, jūs varat vērt ciet un atkārtot šo uzvedību nākamajās dienās. Un jūs pamanīsiet, ar laiku jūs varēsiet nostīties aizvien vairāk un vairāk. Un tikai tad, ja tev nav šīs emocionālās pretestības pret materiālu skatīšanos, tikai tad
tu vari skatīties vēl. Un tas ir tas, šis ir tas process, kā mēs izvairamies no negatīvu asociāciju veidošanas ar materiālu skatīšanos un veidojam tikai pozitīvus. Un ar laiku tās pozitīvās asociācijas tik ļoti sakrājās, ka tev jau pilnīgi gribās iet skatīties tos materiālus. Un paturu, prātā to, ka katru dienu noskatīties dažus materiālus, bet darīt to regulāri, nekā mēģināt. Ja tu katru dienu noskatīsies dažas minūtes no tiem materiāliem un darīsi to regulāri, tas novedīs pie progresa daudz ātrāk, nekā ja tu ieplānos svētdienā skatīties 3 stundas, un tad apsēdīsies, un tad vienreiz nostīsies, un nākamajā svētdienā domās, valsts, kuram tad vispār, kāpēc lai kaut ko tādu darīt? Tāpēc, ir labāk pa bišķītim, lēnām, pakāpeniski, nekā plānot milzīgos apjomos, kurus tu jau zini, kurus tu ilgtermiņā nevarēsi izdarīt. Jo, tas ir tas, kā mēs panākam to ilgtermiņa progresu. Un es saku, izlaidiet šo mazo materiālu skatīšanos paradumu veidošanu uz savu atbildību. Tiem, kuri to neizdarīs, it īpaši tiem, kuriem liekas, kuriem to vispār nevajag, un kuri jau tagad paliek nemierīgi, jums obligāti šito vajag. Izveido šo mazo paradumu, un gadījumā, ja tu izlaidu tomēr, kāds no jums noteikti izlaidīs, un tas ir pilnīgi ok. Mēs neesam šeit, lai kādu rātu vai kādam likt justies slikti. Tas ir ok, ja tu izlaidi. Mēs esam šeit, lai palīdzētu tev mācīties no savām kļūdām. Un tajā brīdī, kad tu attapsies, un ka tu neskaties materiālus, un ka tev negribās, un ka tev nav laika, un ka tev ir slinkums to darīt, un kad ir pārāk gari jāskatās, tad atgriezies pie šī video un sāc veidot šo paradumu. Tāpēc, ka tu esi vienkārši pārāk daudz negatīvas asociācijas izveidojis ar materiālu skatīšanos, un mums ir jāizveido no sākuma paradums ar materiālu skatīšanos. Un es jums saku, ir mazi soļi lielam progresam. Un tāpēc es saku par to, ka ir labāk skatīties 15 minūtes dienā nekā svētdienā plānot 3 stundas, jo šis grafiks ir vienkārši tāds, kas mainīja visu manu domāšanu. Šādi izskatās progress, 1% progress katru dienu gada griezumā. Un tiem, kur ir ar Excel uz to, jūs varat izdarīt šo aprēķinu. Tātad, ja tu katru dienu pilnveido sevi pa 1%. Ja tu katru dienu esi par 1% veselīgāks, par 1% labāks, par 1% progresē savā kursa skatīšanās procesā, ja tu katru dienu progresē par 1%, pēc gadu tu būsi 37 reizes labākā vietā. Tas nozīmē, ja tev varam paņemt matemātiku, ja tev šobrīd ir 1 eiro, un tu katru dienu pieliec klāt 1%, tajā nākamajā dienā tev būs 1,01, 1 eiro 1 cents, nākamajā dienā tev būs 1 eiro 2 centi, bet ar laiku tas 1% sāk likties tai pamatsummai klāt, aizvien vairāk un vairāk, un tad jau ir nevis pieaug katru dienu par 1 centu, bet par 2, un tad katru dienu par 3, un tad katru dienu par 6, un tā tālāk. Līdz brīdim, kamēr tev, ja tu gadu sākumā sāk ar 1 eiro, gada beigās tev būs 37 eiro. Tāpēc, ka tā izaugsme ir eksponenciāla. Un tas pats attiecas uz šo kursu. Izveido šo mazo paradumu par to, ka tu vari katru dienu noskatīties bišķi materiālus. Tas sāks veidot šo pozitīvo atgrieznisko saiti, un tev nebūs gads jāgaida. Es tev garantēju, pēc 2-3 nedēļām tu jau ar lielāko prieku sēdēs un skatīties materiālus. Bet izveido šo pozitīvo atgrieznisko saiti, nepamanīs to, cik ātri tev viss uzlabojās. Un tas, starp citu, nevis cik ātri uzlabojas, bet cik ātri tev pamainīsies tas skatījums uz to, kā mainīt savus, cik grūti vai cik viegli ir skatīties materiāls. Bet šī izaugsmes līkne ir attiecinām arī uz pilnīgi visu šo uzturu procesu. Jums no sākuma tas procesiņš varēs liksies lēns, tas uzlabojums liksies lēns, un citiem īstenībā viņš būs ļoti ātrs, bet jums varbūt sākumā var likties, ka tev ir grūti, tu nesaproti, bet ja tu katru dienu papilinās, pa bišķītim sev iekšā tās zināšanas un veidos šo pozitīvo atgrieznisko saiti, tu nepamanīsi to, ka pēc pāris mēnešiem tu jau būsi daudz labākā vietā un daudz labākā dzīves kvalitātē, un pēc gada vispār tavu dzīve būs absolūti neatpazīstama. Un tieši tāpēc pirmais solis visā šajā procesā ir šo paradumu izveidošana, materiālu skatīšanās paradumu izveidošana. Šis ir tas, ar ko viss sākās. Tā kā tavs pirmais uzdevums šobrīd ir izdomāt tās situācijas, kur tu varētu skatīties materiālus,
izdomāt atgādinājumus tām situācijām, kā obligāti uzdevumu priekš tevis izdarīt to, ka tu noskatīsies vienkārši bišķiņu no tā materiāla katru dienu, un bišķiņas tiešām domāju pāris sekundes, un tikai tad, ja tev gribās darīt vēl vairāk, tikai tad tu skaties vēl, tu radži šo pozitīvu atgriezisko saiti, un pirms tu vispār sāc šo paradumu, tu veici ģenerāli mēģinājumu, tātad tu pāris reizes vienkārši izēji cauri tam, kā tas reāli notiksies. Un tātad pati pēdējā lieta, ko es gribēju pateikt, bija tas, ka tad, kad tu izdomā visas šīs situācijas, tev nav obligāti tagad katru dienu tieši visās tajās situācijās jādara šis paradums. Izvēlies vienu situāciju, vienu visstabilāko situāciju, un tad pieturies pie tā, un obligāti izpildi šo mini paradumu tieši tajā situācijā katru dienu. Un loģiski, ja tev gribās pastīties vēl materiālus ārpus šīs mazās situācijas, droši dari to, bet kā obligātu prasību no sevis izvirzi tikai un vienīgi to, ka tev ir katru dienu jānoskatās pāris sekundes, tad, kad sastopies ar to stimulu. Sanāca garāk nekā es domāju, bet es zinu, ka šis video būs ļoti, ļoti vērtīgs tiem, kur viņi paņems un tiem, kur viņi izmantos, jo šī ir vislielākā problēma, ko es redzēju uzturšķēpu nometnes pirmajā versijā. To, ka vienkārši cilvēkiem ir grūtības ar materiālu noskatīšanos. Un šis ir game changer, šis mainīs visu to pieeju, ja tu paņem šo paradumu un ja tu viņu sāksi izmantot. Ja tev ir kādi jautājumi, droši prasa viņus, droši jautā. Ja nē, tiekamies un jautā, atceries, es ceru, ka nosties intro daļu, ievadaļu, tur es izstāstīju, kur jautāt. Bet, ja nē, tad, tiekamies nākamajā video.